Liepājas un Dienvidkurzemes pašvaldību šo pavasar izsludinātajā iepirkumā par atkritumu apsaimniekošanas pakalpojumu sniegšanu nākamajiem 7 gadiem uzvarēja arī līdz šim tos pildošie uzņēmumi Vides pakalpojumu grupa un Eko Baltija Vide. Jaunie cenrāži paredz, ka klientiem nāksies piemaksāt par to, kas līdz šim tika darīts par velti. Nebūs komentāri, būs garš pīj. Okay. Un ja bez pīj, tad... Tad būs bišķi rupjāk. Spriežot pēc uzņēmumu pārstāvju sacītā, maksa par minētajiem pakalpojumiem esot bijusi arī līdz šim, tikai iekļauta tarifā, kamēr tagad tie izdalīti kā atsevišķas papildus pozīcijas. Turklāt tās karšot tikai nelielu klientu daļu, 5% līdz 7% no turpat 6000 vides pakalpojumu grupas klientu, kā arī nepilnu procentu no 5500 Eko Baltija Vide klientu. Ja konteineri ir dubļos, valkjami, ceļami, no paaugstinājumiem, stumjami, tas viss ir diezgan slikti, tāpēc, ka tas apdrauda manu darbinieku. Ir adreses, kuri mums jāiet iekšā stāvada telpās, kuras ir netīrītas un darbinieki apdrauda veselību ar žurkām, pelēm un tā tālāk, kuras ir stāvada telpās. Plus ir konteineri jāceļ nost no augstām rampām. Šīs visas lietas saistās jau savākās kopā ar darba drošības pārkāpumiem. Komersantu pusē nostājas arī pašvaldība un atkritumu apsaimniekotāji. Piemēram, ka nav sakārtot auto stāvēšanas vai stāviet jautājumus un vienkārši mašīnas krustām šķērsām salikts un atkritumu vedējs nevar piebraukt. Mums ir atkritumu likumā pateikts, ka atkritumu radītājam ir jānodrošina brīvu piekļuvu izvešanai, ja šos noteikumus nevar ievērot, un tad klientam ir iespēja vai nu izvēlēties, vai nu likt to darīt savam sētniekam, vai pasūtīt to darbu operatoram. Sētnieki mums ir pašnodarbinātas personas. Kā mēs piespiedīsim viņiem to darīt? Kā? Līdzīgi kā pašvaldība, jeb pakalpojums sniedzējs, brīvprātīgi piespiedu kartā, jeb man, piemēram, iekāptē konteineri sēdēt un gaidīt to brīdi, kad vedīs to konteineri sargāt viņu. Komersanti norāda, ka ideja par papildu pakalpojumu maksas ieviešanu nākusi no pašvaldības puses. Ja kāds ir pieļāvis no līguma slēdzējiem pusēm kļūdu vai apzināti šādi rīkojies un cer, ka mēs ar to samierināsimies, es aicinu pēc iespējas ātrāk šo kļūdu novērst. Runājot par Eko Baltija Vide, šis uzņēmums atkritumus izveda arī Rīgā, vēl 5 citās pilsētās, kā arī vairākos novados. Arī tur šogad ar pašvaldībām noslēgti jauni līgumi, taču nevienā no cenrāžiem papildus maksa par iepriekš minētajiem pakalpojumiem nav paredzēta. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, Justs Kurvins, TV Kurzeme.